Tad, kad ir aizvadīta lietotāja izpēte, sākas izaicinājuma definēšanas posms un ar to saistītās aktivitātes. Tā kā izpētes laikā būs iegūts liels informācijas apjoms, ir svarīgi šos datus apkopot un analizēt tā, lai tiktu izcelt būtiskākie lietotāja izaicinājumi. Svarīgākais uzdevums šajā posmā ir gūt pārliecību par to, kam risinājums tiek veidots un kādas ir šo lietotāju patiesās vajadzības un izaicinājumi. Datu apkopošanas procesa beigās tiek nodefinētas izaicinājuma hipotēzes, kas ir svarīgs atskaites punkts turpmākajai ideju izstrādei. Jo skaidrāk būs nodefinētā izaicinājuma hipotēze, jo precīzāks būs turpmākais darbs. Izaicinājuma definēšanas process sākas ar izpētes datu apkopošanu. Šie dati tiek analizēti, sintizēti un strukturēti pārskatāmā veidā. Tad informācija tiek kartēta ar mērķi atainot noteiktu lietotāju un mērķu grupu pieredzi un analizēt dažādus pētītā produktu vai pakalpojumu lietošanas scenārijus. Process noslēdzās ar dizaina izaicinājumu un lietotājiem aktuālo izaicinājumu definēšanu. Kā mēs redzam šajā schēmā, datu analīze un sintēze ir izteikti vizuāls process. Šāda izpētes rezultātu vizualizēšana un vizuāla strukturēšana palīdz caurskatīt un organizēt pētījumu laikā savākto informāciju ātrāk un pilnīgāk. Tas palīdz straujāk un efektīvāk pamanīt kopsakarības, sasaistes starp dažādiem aspektiem, identificēt lietotāju izaicinājumus, kā arī komandas biedros attīst empātiju pret konkrēto lietotāju. Šajā video mēs koncentrēsimies uz afinitātes diagrammas metodi, kas ir efektīvs veids, kā ātri un pārskatām strukturēt izpētes datus un, strādājot komandā, organizēt lielu informācijas apjomu. Afinitātes diagramma paredz to, ka radniecīgi vai līdzīgi dati tiek savietoti kopā, veidojot viegli uztveramas tematiskās grupas. Šīs tematiskās grupas ļauj precīzāk ieraudzīt lietotāju izaicinājumu patiesos cēloņus, atainot kopsakarības starp tēmām, prioritizēt atradumus, kā arī, protams, nodefinēt izaicinājumu hipotēzes. Afinitātes diagramma tiek veidota komandai strādājot kopā, un tās veidošanas procesam ir jābūt vadītam. Sesijas vadītāja uzdevums ir kontrolēt laiku, virzīt procesu, un vadītāja lomu var ieņemt gan komandas dalībnieks, gan neitrāla persona, kur pati nepiedalās procesā. Afinitātes diagrammas veidošanas process sākas ar to, ka visa svarīgākā izpētes laikā gūtā informācija tiek pārrakstīta uz līmlapiņām. Uz vienas lapiņas tiek uzrakstīts viens fakts un tēze par kādu noteiktu tēmu. Kad visi svarīgākie secinājumi ir sarakstīti, komanda paņem vienu piezīmju lapiņu un nodefinē tās tēmu. Ņemot nākošo piezīmju lapiņu, komanda diskutē, vai tā ir pievienojama jau definētajai tematiskajai grupai, vai tai ir nepieciešams radīt jaunu grupu. Šādi komanda izskata katru piezīmju lapiņu, pievienojot to jau eksistējošai tematiskajai grupai vai nodefinējot jaunu. Svarīgi pārliecināties, lai līmlapiņas ir ne tikai sagrupētas, bet tām līdzās ir arī skaidri norādīta katras grupas tēma. Izveidotās grupas komanda sakārto atbilstoši nozīmē, izvēloties svarīgākās un mazāk svarīgās grupas, balstoties uz izvirzītajiem kritērijiem. Lai prioritāšu noteikšanas process būtu efektīvāks, katram komandas biedram ir ieteicams individuāli nobalsot par viņas prāta svarīgāko tematisko grupu. Balsošanas procesu ir vēlams organizēt individuāli, lai komandas biedri neietekmējas viens no otra viedokļa. Katram komandas dalībniekam tiek izdalīts 3 balsošanas uzlīmes, kuras viņš var izvietot atbilstoši paši ieskatiem. Viņš var atdot visas balsis vienai idejai, bet var arī nobalsot par vairākām. Pēc ieskatiem komandas starp klasteriem var papildus vizuāli fiksēt klasteru mijiedarbības, ja ir nepieciešams vizualizēt to sasaisti. Šis bija īss ieskats, kas ir afinitātes diagramma. Plašāku priekšstatu un padziļinātākas zināšanas jūs iegūsiet mūsu mājaslapā startdesign.lv.